Mani sauc Ēriks Niedre, un mūsu raidījumā par cilvēkiem, notikumiem, vidi, par patēriņu precēm, modi un mūziku, par visu to, kas ietekmēs mūsu sadzīvi un veidojas mūsu tādus, kādi esam šobrīd. Sestā sērija, 1964. 66. Gads. Autostop kustība, restorāns Jūras pērle, ogras trikotāžas kombināts, dambretists Andris Andreiko, Aristoteļa svētki. Raidījumu viesi – Atis Jansons un Dina Kuple. 1964. Gadā tiek uzsākts darbs pie Latvijas PSR mazās enciklopēdijas veidošanas. Līdz šim vienīgais enciklopēdiskais uzziņu avots ir daļēji aizliegtā un tikai specfondos atrodamā konversācijas vārnīca. Tāpēc nolēmts veidot jaunu, mūsdienīgu un pareizu enciklopēdiju. Jaunā izdevuma mērķis ir sniegt marksistiski ļeņinisku Latvijas PSR vēstures un kultūras mantojumu novērtējumu, kā arī atspoguļot Republikas darbaļaužu cīņu par padomju varu komunistiskās partijas vadībā. Enciklopēdijas galvenais redaktors ir akadēmiķis Vilis Samsons, kuram nav augstākās izglītības, bet kurš ir bijis sarkanais partizāns. Latvijas PSR mazajā enciklopēdijā plānots iekļaut 12 tūkstošus rakstu. Sagatavošanas darbs ilgs 3 gadus un pirmais sējums nāk klajā 67. Gadā. Mazo enciklopēdiju var pasūtīt parakstāmās literatūras grāmatnīcā, un tā kā enciklopēdiski izdevumu klātbūtni savos plauktos daudz uzskata par goda lietu, parakstīšanās rit raiti. 1964. Gadā vietā, kur līdz tam atradās mazdārziņi, tiek uzsākta jauna dzīvojamā masīva celtniecība Purciemā. Līdz ar to Rīgas ainavā parādās pirmie 9-stāvu lielpaneļu nami. 66. Gadā purciemiešiem arī rodas iespēja vienkāršāk nokļūt Rīgas centrā, jo tiek atklāts Deglava tilts. Šenaktī Rīgā pie Augusta Deglava ielas pārbrauktuves valdīja neparasta rosme. Lai satiksmes maģistrālē nerastos transporta sastrēgumi, līdz rītausmai vajadzēja uzstādīt smagos tilta posus. Tilta celtniecībā ir izmantota īpaša tehnoloģija, kas ļauj 33 metrus augstās sijas pār dzelzceļu būvēt, nepārtraucot vilcienu kustību. Jaunā tilta plānotā caurlaidība ir 700 automašīnas diennaktī. Agrāk pie 6 sliežu ceļiem te garās virtenēs krājās mašīnas. Urā pirmajai mašīnai! Lai ripo pa 646 metrus garo gaisa tiltu, garāko Latvijā. 1964. Gadā Latvijā aizsākas valstiski atbalstīta autostop kustība. Balsotāju ir ārkārtīgi daudz. Piemēram, brīvdienās Pleskavas šosejas sākumā pie Juglas var redzēt pat vairākus simtus ceļot gribētāju. Turklāt taloni darbojas visā Padomju Savienībā, tā kā stopot var ne tikai Latvijā. Lai kļūtu par likumīgu, autostop balsotāju jāiegādājas īpaši talona grāmatiņa. Princips ir vienkāršs. Izpalīdzējušajam autovadītājam par katru nobraukto kilometru tiek izsniegts talons, kurš vēlāk piedalās īpaši organizētās loterējās. Šī smaidošā meitene ir Zināt akadēmijas šofēra Zinta Lietiņa, un klavieres viņa nopelnījusi par atsaucīgu sirdi. 6000 kilometru viņa pārvadājusi turistus, kas šovasar ceļoja ar autostopu. Balvas saņem atsaucīgākie. Pagājušajā vasarā 20 tūkstoši Republikas turistu ar autostopu nobraukuši 8 miljoni kilometru. Mani draugi, togad studenti, mēs vairāk bijām šī pakalpojuma lietotāji. Mēs reģistrējāmies kā autostopu izmantotāji, mēs cēlām uz ceļu šo kartītu un mūsu veida rubļa vai lata, kā norēķina vienības vietā darbojās šī autostopu lietotāja īpaši taloniņa. Tātad atvadoties no šofera reizē ar paldies, stopētājs atdeva viņam čeku. Šī karte, uz kuras bija visiem pazīstamā ceļzīme, tātad braukt aizliegts, ķieģelītis tā sauktais. Šī karte tika lietot pacelt uz ceļu, un tātad šoferis jau pa gabalu redzēja, ar ko viņam ir darīšana, nevis ar vienkārši anonīmu klaidonu, bet ar organizētu Latvijas, un ne tikai Latvijas, tolēk šī sistēma darbojās visā Padomju Savienībā ar organizētu dzimtenes apceļotāju.
20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 1964. Gadā no Tokijas olimpiskajām spēlēm Latvijas pārstāvji atgriežas ar 10 medaļām. 2 zelta, 6 sudraba un 2 bronzas. Ja basketbolistu panākumu jau uzskata par pašsaprotamiem, tad Jāņa Lūša bronzas medaļa ir kā uvertīra gaidāmajiem panākumiem. Šķēpumet Jānis Lūsis. Lūša zelta medaļu kolekcijai šoreiz pievienojās bronza. Trešā no labās ir Astra Biltauere, vienīgā no Latvijas volejbolistēm olimpiskajā izlasē. Imants Bodnieks treniņtērpā pavada Dzintaru Lāci uz olimpisko startu. Bet visleģendārākais cilvēks, par kuru vēlāk teiks Latvijas visu laiku labākais volejbolists, ir viņš – Ivans Bugajenkovs. Ivans Bugajenkovs dzimis 1938. Gadā. Bugajenkovs 2 reizes kļūst par pasaules čempionu un Rīgas komandas radiotehniķis sastāvā 65. Gadā arī par PSRS čempionu. Runā, ka bez ieskrējiena viņš spēja uzliekt augstāk nekā pasaules čempionas augstlēkšanā Valērijs Brumels. Kad Bugajenkovs pie tīkla palecas, viņa augums virs tā augšējās malas paceļas gan drīz līdz jostas vietai. 1964. Gadā tiek atklāts jaunais veikals Sakta. Tas iecerēts kā ļoti prestižs reprezentācijas veikals galvenokārt ārzemju turistiem. Apgāde ir ļoti laba un tas ātri kļūst par vienu no iecienītākajiem iepirkšanās centriem. Šeit var atrast suvenīrus no visas Padomju Savienības, preces sievietēm, juvelieru izstrādājumus un gultas piederumus. Sakta ir pirmais un ilgs gadus arī vienīgais veikals Rīgā, kur skatlogu noformēšanai tiek nodarbināts profesionāls štata mākslinieks. Veikala tirdzniecības telpas jau kopš pirmajām tā pastāvēšanas dienām ir par šauru, un garās pircē rindas padara iepirkšanos Saktā par īpašu spēka un veiklības pārbaudījumu. Sakta ir slavena arī citu iemeslu dēļ. Otrajā stāvā pirkumus var arī glīti iesaiņot, bet tiem, kam nepatīk veikala burzma, iespējams preci pasūtīt pa telefonu tieši uz mājām. . 1965. Gadā VEF kultūras pilī sākas publiska tiesas prāva. No 6 apsūdzētajiem ieradušies 3 – Jāzevs Basankovičs, Jānis Krasovskis un Pēteris Vaičuks. Pārējie, runājot tā laika preses vārdiem, paslēpušies jauno saimnieku paspārnē – Amerikā un Vācijas Federatīvajā Republikā. Tiesas galvenā epizode ir 235 cilvēku nošaušana 1942. Gada 2. Janvārī Audriņu ciemā. 16 dienas Rīgā turpinājās atklāts tiesas process pret hitleriešu rokaspuišiem masu slepkavību dalībniekiem. Mani norekoja arī citus uz Anšupanu kalniem. Šoreiz tiku iedalīts šāvēja komandā. Es pēc tā skatā apmēram reikni, ka pa to dienu varēja nošaut nevairāk pat 200 cilvēku. Jau iepriekšējā izmeklēšanā Basankovičs parādīja, kur stāvējis viņš pats, kur slepkavu komandētāji Eihalis Maikovskis Puntulis, kad viņi šāva bērnus, sievietes, simdaujus. Lai gan process pret Audriņu slepkavām tiek veidots kā tipiska paraugprāva, laika jau ir mainījušies un publikas interese nav augstāka par vidējo. Notikuma Audriņu sādžā vēlāk kļūst par metaforu pilnīgai postažai, par kuru tā arī saka – pilnīgi Audriņi. 1965. Gadā Jānis Zābers atveido galveno lomu – Antiņu – operā Zelta zirgs. Kaut arī Zābera mūžs ir īss, viņš neapšaubām uzskatāms par Latvijas izcilāko tenoru. Pēc studijām Maskavā un 2 gadu stažēšanās Milānas La Scala operā Zābers atgriežas mājās un visu atlikušo mūžu nodzied Rīgā. Antiņš ir viena no viņa pēdējām lomām. Sirds kā odums augšā tēlā, vīda māsta mani nesā, ceļa duāna jūti pienu. Domāju uz visu līti. Nesen atgriezos no Itālijas. Tur mēs ar padomju dziedoņu grupu no Maskavas Lielā teātra pilnveidojam savu dziedāšanas meistarību.
mācījāmies Laskalā pie maestro Gennaro Barra. Jānis Zābers mirst no smadzeņa audzēja 1973. Gadā 38 gadu vecumā, slavas un radošo spēku zenītā. Vēlāk viņa dzimtas mājās, vecajā Ceplī, galvenokārt ar tuvāko radinieku pūlēm tiek iekārtots piemiņas muzejs. Jānis Zābers ir atstājis izcilu muzikālo mantojumu, bet publikas vislielāko atsaucību iegūst ar Emīla Dārziņa dziesmu izpildījumiem. ...1965. Gadā Komunāru parkā tiek atklāts Kārļa Zemdegas veidotais piemineklis Rainim. Dzejnieks sēž uz klinsbluķa un domīgi veras rožu dobē, kas izveidot uz tā arī nekad nepabeigtā Staļina piemnekļa pamatiem. Vēlākos gados dzejnieka dzimšanas dienā 11. septembrī šeit pulcējas cilvēki un klausās dzeju. Kas zina, varbūt to dzird ne tikai piemneklis, bet arī Rainis pats. Un arī šodien viņš savās dzejās kā dzīvs runā ar mums. Tālāk mana gaita iet, vēl aiz nāves, nakts un vēja, vēl aiz saules, kur arī iet. Viņa ritmā dieva pasiņ šaltiem šrācot. Piemenekļa celtniecībai uz parku atved trīs milzīgus Karēlijas sarkanā granīta bluķus, un akmeņkaļi turpat uz vietas veselu gadu kaļ Raiņa tēlu. Dzejnieka piemeneklis ir arī citā ziņā unikāls. Rainis ir vienīgais Latvijas Republikas politiķis, kam ir piemeneklis Rīgas centrā. 1965. Gadā tiek atklāts restorāns Jūras pērle. Jau kopš pirmās dienas tas kļūst par ekskluzīvu izklaides vietu. Un kā vairums tā laika restorānu, arī Jūras pērle vienmēr ir pārpildīta. Vismaz tā uzskata šveicars pie durvīm. Jaunā kafejnīca restorāns Bulduros nu pat kā atvērusi savas durvis apmeklētājiem. Restorāns celts no 60. Gadu mondes materiāliem – dzelzbetona, tērauda un stikla. Pirmajā stāvā ir kafejnīca, otrajā restorāns, bet trešajā solārijas. Atklāta terasa, kur baudīt saules starus un malkot atsvaidzinošas dzērienus. Sienu nav, tikai logi. Logi, caur kuriem var aplūkot visu Bulduru jūrmalu. Vakarā restorāna zāle apgaismo matētas lampas, bet viesus izklaidē rēvī, kas slaven ne tikai Latvijā, bet arī visā Padomju Savienībā. Kas zina, kā īsti rodas iedvesma? Šajā pilsētā tā dzimst no nejaušības. No vēja spēlēm, no viļņu sarunām, no akmens mūzikas. Tā dzimst no priecīgas saviļņojumas svētku priekšvakarā. Šajā pilsētā, Rīgā. Arī tu esi gaidīts Rīgas 800 gadus svētkos. Gaidīts, lai iedvesmotos. Mums tepat blakus ir lietas, kur pastāvēšanai mēs ikdienā nepievēršam uzmanību. Gaiss, zeme, ūdens, uguns, telefons. Mūsdienās telefona līnijas caustravo visu, kas notiek pasaulē. Darbus un atpūtu, rūks un priekus, visu, kas notiek ar mums. Esam tuvāk. Latvijas Telekom. Studija Dauka Rīgas jubilējai gatavo skaistu dāvanu, aizraujošu animācijas filmu un neparastie rīcinieki. Tas galvenais varonis ir mazais gailēns Justiņš, kas sapņo kļūt par lielo Rīgas zelta gaili. Vai viņam tas izdosies? Tas būs redzams 19. augustā, dienā, kad Rīga piederēs bērniem. ...1966. Gadā tiek atklāts ogres trikotāžas kombināts. Latvijā pēc Maskavas ieskatiem ir senas trikotāžas tradīcijas, tāpēc vispārējā industrializācijas procesā jauno visavienības nozīmes objektu izvēlēts celt tieši šeit. Ogrē, protams, strādā pārsvarā sievietes, vīriešu jautājums ir aktuāls, taču to atrisina tūmā esošā lielpilsēta Rīga. Cik gara ir sekunde? 1, 2, 3,
4. Pēc pāris gadiem no kombinēta 26 konvejeriem šādā tempā nāks gatavi apģērbi. 1, 2, 3, 4. Pavisām gada laikā 12 miljoni. Uz katru republikas pilsoni, lielu un mazu, pa 5 apģērbiem. Jaunā produkcija ātri kļūst populāra un turklāt arī grūti dabūjama, jo to sūta uz visu plašo Padomju Savienību, vietējam tirgumu atstājot tikai dažus procentus no saražotā. Par visiekārojamākajiem ogras modeļiem tiek uzskatīti spilgtas krāsas vilnas džemperi ar augstu bītleņu tipa apkakli. 60. Gadu sieviešu modē strauji un vētraini ienāk mini. Svārki ir taisni un ļoti īsi. Galvenās problēmas sagādā fakts, ka zeķu bikses vēl nav izgudrotas, tāpēc svārku valkātājām jāuzvedas ļoti uzmanīgi. Īsie svārki tiek papildināti ar tā saucamajām naglenēm, kurpēm ar smailiem purngaliem un papēžiem. Pavasaris. Tas atnesis mums arī jaunas modas. Šoreiz savu izdomu demonstrē Rīgas, Liepājas un Daugavpils individuālās šūšanas fabrikas. Lūk, tā var ietaisnāt ceļā uz jūru. ...1966. Gadā dramaturgs Gunārs Priede saraksta lūgu, kas veltīta muzicēt kāriem jauniešiem un viņa cīņām ar tālaika birokrātiju. Lūga pazīstama ar savu oriģinālo nosaukumu 13. Un vēlāk tā pārdzīvos dažādas transformācijas, gan kā kinofilma Elpojiet dziļi, gan vēlākā izrāde nāca uz manām trepēm spēlēties. Viņi dejoja vienu vasaru un pēc tam... Biedri Priede, kā jūs jūties tevijā? Es... Paldies! Man tiešām jāatzīsts, ka šis ir mans pirmais mēģinājums tā pašam, bez režisora starpniecības aktieriem, stāstīt, ko es biju domājis rakstot. Tas bija viens man tāds kluss sapnis, vienreiz tā pamēģināt, nu vai nevarētu. Tā, ka viss tev skatūs ir tā, kā es rakstot, esmu tā fantazijas. Ja četri balti krēkli ir jaunam cilvēkam. Gunāra Priedes popularitāte ir likumsakarīga, jo viņš vienkārši un nesamākslot rakst par jaunatnes problēmām, par tēmām, kuras ir aktuālas tieši 60. Gadu vidū. Priede ir pirmais latviešu dramaturgs pēckara laikos, kas uzdrošinās atzīt. Dzīve nav tik vienkārša, kā mums to māca. Redziet, tas bija tas laiks, kad cilvēki sāka, kad patiesības sakot bija jau mazliet arī politikā atkusis, un cilvēki sāka atraisīties no šiem cenzūras un visādiem žņaugiem. Un pirmām kārtām jau tas attiecas uz māksliniekiem. Mākslinieki bija pirmie, kas ar to nesamierinājās un gribēja visu to vērst, lai cilvēks zina, lai redz, kāpēc vai ne tas tā notiek, ka mākslas tēli vai sacerējumi tiek deformēti, aizliegti. Gunārs Priede rakstīja savu lūgu 13. Ar speciālu veltījumu Ausmai Kantānei, Uldim Pocītim un man Dinai Kuplei. Es jau biju spēlējis vairākās viņa lugās, viņš bija mierā ar manu sniegumu, un es domāju, tāpat viņam patika arī Uldis Pūcītis un Ausma Kantāne. 1967. Gadā kinorežisors Rolands Kalniņš pēc Gunāra Priedes scenārija nolēma šo lugu iemūžināt filmā. Nu, viņai bija vairāk nosaukumu. Viņu bija vispirms 4 balti krekli, un tad palika beidzot pie Elpojiet dziļi. Nu, protams, mūzika visu palika tā pati, tikai aktieri izmainījās. Es kā tāda nemainīga vienība turpināju tur eksistēt.
Un bija pārējās lomas bija Dailes teātra jaunais aktieris Andris Bērziņš un Akvilīna Līvmana. Un Andris Bērziņš ar šo lomu, tieši ar šo lomu, iegūja ļoti plašu popularitāti. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 1966. Gada 19. Septembrī Andris Andreiko izcīna pasaules kausu Dambretē. 68., 69. un 72. Gadā viņš kļūst par pasaules čempionu, bet 68. uzvar olimpiskajā turnīrā. Žilbinošie panākumi sportā tomēr neatrisina viņa personīgās problēmas. Andris pakļaujas alkohola ietekmei un kādā no iedzeršanām 1976. Gada 10. Martā viņš tiek nosists ar gludekli. Laupīšanas nolūkos. Pasaules čempions mājās. Mūsu Andris Andreiko godam pārvarējis visas barjeras ceļā uz augstāko titulu. Šodien apsveikumi, bet rīt atkal jaunas cīņas pie 100 melnbaltajiem Dambretes lauciņiem. Gadā viens pēc otra no dzīves aiziet trīs slaveni Latvijas kultūras darbinieki. 6. Februārī mirst Vilis Lācis, 19. Aprīlī Eduards Smiļģis, bet 17. Maijā otrs slavens teātra režisors Alfrēds Amtmanis Briedītis. Valsts mērogā bēres tiek organizēts tikai Vilim Lācim. Abu Latvijas teātra labāko režisoru izvadīšana guļas uz viņu darba vietu pleciem. Kā simbolisks piemineklis Eduardam Smiļģim ir lieliskā 65. Gada Buenos Aires starptautiskajā fotoizstādē ar zelta medaļu atzīmētā Gunāra Bindes fotogrāfija, kas līdzīgi kā abu teātra režisoru radītais mākslas pārdzīvojums liec tiltu no vakardienas uz šodienu. No betona flīzēm sektā laukuma augšupslējas divas geometriskās formās veidotas pusarkas. Savstarpēji bīdītas tās ar vienkāršo līniju, ritmu un proporcijām it kā ievada mūs tēlnieku un arhitekta radītajā filozofisko pārdomu pasaulē. Ja dzīvē būtu realizēts šis slēgtajā konkursā uzvarējušais projekts, tas vēl vairāk aizsaktu čakstas monumentu, jo tā vidū tiktu novietots jaunieklis ar kaiju rokā. Lai gan dzīvē tika īstenots gluži cits izpildījums, gan konkursā uzvarējušajam, gan šim 1974. Gadā atklātajam Lāča piemineklim autors ir viens – tēlnieks Aivars Gulbis. Režisors savu piemineklu bija vēlējies portretisku, tāpēc no Jēkabpils rajona Leimaņiem šurp tika atgādāts laukakmens un teātra biedrības konkursā uzvarējušais Oļegs Skarainis to nedaudz aptēsa, lai galveno uzmanību veltītu Amtmaņa Briedīša pretskatam. Salīdzinoši visnecilākais veidojums uzstādīts tieši uz Smiļģa aduses vietas. Tas arī saprotams, jo piemineklu jūs atradīsiet teātra muzeja pagalmā, kas izveidots Smiļģa bijušajā mājā Pārdaugavā. Taču visizcilāko piemiņas zīmi sev un savam mūžam Smiļģis izveidoja 1920. Gada 19. Novembrī. Tas ir Dailes teātris, kuru pirmajam direktoram Jānim Rainim līdzās Smiļģis atradās gan tad, gan arī tagad un šeit. Kopš 1966. Gada. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 1966. Gadā Latvijas universitātē aizsākas kāda jauka tradīcija katru jauno mācību gadu sagaidīt ar Aristoteļa svētkiem. Pirmo Aristoteli atveido juridiskās fakultātes students Aivars Krūmiņš. Svētki aizsākas pionieru laukumā pie Stučkas piemnekļa, kura granīta pakājai studenti novieto ziedus. Turpinās 17. Jūnija laukumā, kur tiek nodots svinīgais zvērests, un pēc tam fakultātēs tiek saņemtas studenta apliecības. Pētera Stučkas Latvijas valsts universitātes studenti sākuši jaunu tradīciju. Lūk pirmā zvēresta teksts. Nezubrīt, bet iesniegties zinātnes dziļumos. Būt godīgam, cienīt svētās biedriskuma jūtas.
No mācībām brīvo laiku izmantot sabiedriskajam darbam, savu intelektu pilnveidošanai, muzeju, kino, teātru, koncertu, izstāžu un festivālu apmeklēšanai, bet visus savus fiziskos spēkus nolikt pie universitātes sporta slavas altāra. Tā bija raidījuma cikla 20. Gadsimts postskriptums 6. Sērija 1964-66. Gads. Cilvēki, notikumi, vide, patēriņu preces, mode, mūzika. Viss, kas iespaidojas mūsu sadzīvi un veidojas mūsu tādus, kādi esam šobrīd. Nākamajā sērijā 1967-68. Gads. Mikrofona aptauja, tilts par Lorupes gravu, sots par braukšanu bez biļetes 2 rubļi, bērnu kafēnīca Mārīte, Jānis Lūsis, olimpiskais čempions. Visu labu un līdz nākamajai kopējo atmiņu reizei.